Ir jau otrā svētdiena, kad mēs ar jums tiekamies gan šajā svētbrīdī, internetā, gan arī jau ārā. Jo šajā brīdī aiz Lutera baznīcas dārzā arī sāks dievkalpojums. Vai spīd saule, vai līst lietus, viļņiem un vējiem spītējot. Mēs tiekamies tik ļoti dažādās vietās. Es nezinu, kur jūs tagad katrs esat, ko jūs redzat, kas jums pa labi, kas jums pa kreisi, kas augšā, kas pie kājām. Tam visam, ko mēs šajā brīdī sev līdzās redzam, mēs piederam. Vai tie būtu koki, vai māja, vai grāmatplaukts, vai krēsls, tā vide, kur mēs dzīvojam, mēs visam tam piederam. Tāpēc varbūt sāksim tā. Paskatāmies sev apkārt, pa labi, pa kreisi, uz veju, uz augšu, aptveram visu ar skatu un sakām. Lūk, tas viss, tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Šai otrai svētdienai pēc trīsvienības svētkiem ir paredzēts 36. Psalms, mēs tajā ieklausīsimies. Kungs, līdz debesīm tavu žēlstība un tava uzticība līdz padebešiem. Tava taisnība kā dieva kalni, tava tiesa kā milzu dzelme. Cilvēku un zvēru tu glābi, kungs. Cik dārga tava žēlstība, ak Dievs! Cilvēku bērni patveras tavu spārnu ēnā. Tie mielojas ar tava nama labumiem, no saviem prieka strautiem tu dzirdini tos, jo pie tevis ir dzīvības avots. Tavā gaismā mēs ieraugam gaismu. Gods vai ir tēvam un dēvam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Šajā brīdī mēs visi kopīgi izsūdzēsim Dievam savus grēkus. Mēs atcerēsimies, ka tas cilvēks ir svētīgs, kuram grēki piedot un pārkāpumu apklāt. Arī mēs esam katrs tas cilvēks. Visu spēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēvoju, un tie man gauž sāp. Tavas lielās apžēlošanas un tava mīļā dēva Jēzus Kristus mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es tevi lūdzu, apžēlo mani. Piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Ja nu šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad aplieciniet to sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Kad nu jūs savus grēkus esiet nožēlojuši un ticībā stiprināti ir Jēzus Kristus nopelnu, tad uz tādu jūs grēksūdz, kaicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo dienu. Kad drīkstam pievērsties Tev, drīkstam dzirdēt Tavu vārdu, drīkstam piedzīvot Tavu klātbūtni. Un tāpēc mēs Tev lūdzam, vadi mūs ar savu svēto garu.
ka mēs ieklausīsimies tajā, kā Tu mūs katru uzrunā. Tavu vārdu no visas sirds uzņemam un piedzīvojam, ka esam Tevis mīlēti. Paļaujamies uz Jēzu Kristu un visu savu cerību liekam uz Viņu. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim. Caur to mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Mēs apliecināsim savu ticību ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cilvēks no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Lasījums otrā svētdienā pēc Trīsvienības svētkiem.
Ieklausīsimies vārdos no pravieša Jesajas grāmatas. Ak, visi, kam slāpst, nāciet pie ūdens, kam nav sudraba, nāciet, pērciet, un ēdiet, nāciet un pērciet. Sudraba nevajag, par velti ņemiet vīnu un pienu. Kādēļ jums maksāt sudrabu par to, kas nav maize, atdot savas pūles par to, kas nedod sāta? Klausieties! Klausieties uz mani, tad ēdīsiet krietni, līksmos treknumā jūsu dvēseles. Pievērsiet man savu ausi un nāciet pie manis. Klausieties un jūs būsiet dzīvi. Es slēgšu ar jums mūžīgu derību. Dāvidam dotajai žēlstībai var uzticēt. Redzi, es viņu dodu par liecinieku tautām, par vadoni un pavēlnieku tautām. Redzi, tu sauksi tautas, ko nepazīsti, un tautas, kas nepazīst tevi, skries pie tevis, jo tavs Dievs ir Kungs un Izraels svētais. Viņš cels tevi godā. Tā Kunga vārds. Otrs lasījums no Mateja evaņģēlija. Tajā pašā laikā Jēzus sacīja: Es slavēju tevi, Tēvs, debes un zemes Kungs, ka tu šīs lietas esi apslēpis gudrajiem un saprātīgajiem un tās atklājis bērniņiem. Jā, Tēvs, šādi ir izpaudusies tava labvēlība. Mans Tēvs man ir devis visu, un neviens nepazīst dēlu kā vien Tēvs, nedz Tēvu kā vien dēls, un kam dēls vēlas to atklāt. Nāciet pie manis visi, kas esat nopūlējušies un zem smagas nastas, un es jūs atvieglināšu. Uzņemieties manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir tīkams un mana nasta viegla. Tā Kunga vārds. Nu pat lasījumā jūs dzirdējāt Jēzus vārdus: nāciet pie manis visi. Nāciet pie manis visi. Šajā brīdī aiz baznīcas dārzā notiek dievkalpojums zem brīvā dabā, zem zilām debesīm. Un iedomāsimies, ja nu mēs tur būtu, tad ko mēs tur redzētu? Mēs redzētu kādu ļoti interesantu bildi. Uz krēsliem ir uzlikts mūsu Toņkalna baznīcas vecā pulksteņa ciparnīca. Un uz šīs ciparnīcas ir vakarēdiena biķeris. Tas gan arvien vairāk šķiet kļūs par tādu simbolu nekā praktisku lietojamu lietu. Jau pagājušā svētdienā tie, kas pulcējās baznīcas dārzā, piedzīvoja to, kas vairumā Eiropas baznīcas jau ir sen kā norma, ka vakarēdienu mēs saņemam no viena avota, no viena biķera, bet atsevišķos biķerīšos. Tas mums liksies neierast. Arī man, kad pirmo reizi 90. Gadu vidū to piedzīvoju Vācijā vai Zviedrijā, man likās, cik tas ir jocīgi, īpatnēji. Un tomēr pie tā pieradīsim, ar to apradīsim. Nu jā, un uz tās ciparnīcas iedomājieties, liela ciparnīca novikt uz krēsliem. Uz tās ciparnīcas ir vakarēdien biķeris, divmaizīšu trauciņi. Tad tādi lieli svētā vakarēdiena, es nezinu, bunduļi, kur ir mazie stiklu biķerīši. Es pat nezinu, kā tos trauks sauc, varbūt kāds liturģijas eksperts man to pateiks. Nu, vienvārds sakot, uz šīs ciparnīcas stāv visnotaļ cienījamas lietas. Visnotaļ svētas lietas. Taču draudze ir tāda vieta, kur nekas nav tik nesvēts, lai tas nevarētu piederēt un būt ar visiem citiem kopā.
Tāpēc ziniet, kas vēl tur stāv uz tās ciparnīcas. Jūs neticēsiet. Uz tās ciparnīcas stāv vēl dažas lietiņas. Tur ir saugas cepuma paciņa. Tur ir cukuru paciņa. Tur ir pāris konservu bunžaņas. Turpat ir viens konservas kaķim. Jā, tas viss stāv tur blakus. Blakus tiem mirdzošajiem un spīdīgajiem traukiem. Un tas kaut ko saka šī bilde, ja jūs varat iedomāties šo bildi, ka pie Dieva galda un uz Dieva galda vietas ir visiem. Bībeles vārdiem runājot, akviem un kropliem, spitālīgiem un kurviem, mirušiem un nabagiem. Visiem, kas uz ielām un vilceļiem. Pie Dieva galda un ap šo galdu rodas jauna pieredze un kopība. Tur svešie to par savējiem. Taču, manuprāt, tas ir kaut kas daudz vairāk nekā tikai spēja sanākt kopā cilvēkiem, kas ir atšķirīgi un dažādi. Vai kaut tāda, kas jūtas vienādi. Jo tā nav, ka tās atšķirības izlīdzinās. Svētā vakarēdien biķeris paliks mirdzošs un spīdīgs, bet kaķi pastēja tāda nekad nebūs. Un tā bilde, tā ciparnīca šodien vēstī, ka tās abas lietas, tas mirdzošais un tas parastais, un tas, ko šīs lietas simbolizē, tas piedara pie viena galda, pie vienas realitātes. Dievs to visu aicina pie sava galda. Nāciet pie manis visi, saka Jēzus. Taču šodien, pirms es piederēšu pie Dieva galda, pirms es meklēšu to piederību, vispirms es varbūt vairāk kā citās dienās domāšu par ko citu. Es domāšu par to, kur es esmu sajutis, ka es kaut kam nepiedaru. Es domāšu un atcerēšos tos brīžus, kad man bija sajūta, ka es krītu laukā no spēles. Es atcerēšos savas nepiederēšanas pieredzes, kad kaut kādu iemeslu dēļ es paliku viens un nezināju vairs, kam es piederu. Un es atcerēšos to brīdi, kad manī kaut kas sāka skanēt, kaut kas, kam es atkal sajūtos piederīgs. Jo dažkārt ir tā, ka tad, kad mēs pazaudējam vienu piederību, mūsos sāk skanēt daudz lielāka piederība. Un es domāju, ka mums katram ir vajadzīgs un varbūt pat ir veselīgi piedzīvot to brīdi dzīvē, kad nav palicis vairs neviena cita, kam piederēt, kā vienīgi Dievs. Varbūt citādāk pie šīs lielās piederības mēs nemaz nevaram nonākt. Tev ir jāpaliek vienam. Tev ir jāpiedzīvo, ka lai pie kā tu ķertos, viss nolūst. Tavās rokās paliek tikai rokturs. Un nav neviena. Un nav neviena. Un kad nav neviena, tevī sāk mosties apjauta, ka īstā piederība ir kaut kur dziļāk par mūsu draugiem, mums simpātiskiem cilvēkiem, domu biedriem, cīņu biedriem, kolēģiem un ģimeni. Un es šodien sev jautāšu, vai manā dzīvē ir bijis šāds brīdis, kad es apjautu, ka es nepiedaru. Man te vairs nav vieta. Pie šī galda, šajā ciparnīcā, šajā laikā vai laikmetā, pie šiem cilvēkiem man vairs nav vieta. Ja šāds brīdis ir jūsu dzīvēs bijis, tas noteikti bija ļoti sāpīgs brīdis. Varbūt tajā brīdī jūs ļoti raudājāt. Varbūt jūs bijāt dusmīgi līdz nāvei. Varbūt jums vairs negribējās dzīvot. Varbūt izrautais caurums bija tik liels un jūs tā malai tik tuvu, ka jūs domājāt vēl tikai viens solis un es kritīšu nebūtībā. Tas brīdis, kad tu apjaut, ka nav neviena. Kas šo brīdi palīdz pārdzīvot, es droši nezinu. Es arī nezinu, vai to tiešām visi pārdzīvojam. Vai kādreiz šis caurums nav tik liels, ka tas ierauj mūs iekšā. Tas nevienmēr beidzas laimīgi.
ja esam nonākuši uz nebūtības robežas. Kad esam nonākuši tur, tik ļoti tālu no visiem laba vēlētājiem, sprediķotājiem, padomdevējiem un tiem, kas sakās zinām, kā mēs jūtamies. Bet te nu zini, varbūt nonākt pie nebūtības robežas nemaz nav kaut kas tik ārkārtējs, tik ekstraordinārs. Kā saka teologs Pauls Tiliks, šī nebūtības robeža ir daļa no katra cilvēka dzīves, un šo robežu nevar norakt, slēgt vai izdzēst. Un tad es domāju, varbūt mūsu dzīve daudz vairāk nekā to apjaušam patiesībā vijas šīs robežas tuvumā. Šajā pierobežas zonā starp būt vai nebūt. Protams, kamēr mēs savā dzīvē vēl nereiz neesam šo robežu atklājuši, mēs dzīvojam laimīgā un bērnišķīgā neziņā. Taču, kad dzīvē ar to pirmo reizi saskaramies ar šo robežu, vai pareizāk sakot, pret to atcitamies, sadauzāmies, savainojamies, iegūstam pirmās paliekošās rētas, mēs sākam apjaust, ka nekur no šīs robežas promairs īsti netiekam. Šī robeža kļūst mūsu neizbēgama dzīves pavadone. Un kas zina? Varbūt vissvarīgākais, vispaliekošākais, vispatiesākais, ko mēs vispār varam kā cilvēki savā dzīvē darīt, ir kaut ko darīt pie šīs robežas starp būt un nebūt. Kaut ko tur iestādīt, kaut ko tur būvēt, kaut ko tur mīlēt, par kaut ko tur rūpēties, kaut ko tur izturēt, kaut ko tur gaidīt un kaut kam tur ticēt. Pie robežas starp būt un nebūt. Un varbūt tikai tur, pie nebūtības robežas, mums pa īstam var satikt Dievs. Tur mēs viņu beidzot sākam dzirdēt. Pie šīs robežas. Tāpēc nebaidieties no šīs robežas. Starp būt un nebūt. Neaizejiet no tās pārāk tālu. Neiekārtojieties tā, kā šādas robežas nebūtu. Un neceriet no tās izvairīties. Ņemiet uz sevi tās jūgu, un tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm. Jo šīs robežas jūgs nav tik smags un netīkams, kā šķiet tiem, kas nekad šo robežu nav pazinuši. Varbūt dzīves pirmajā pusē tas izdodās tikai dažiem tuvu tai robežai piekļūt. Varbūt dzīves pirmajā pusē jūs daudz lasāt vai klausāties par šo robežu. Tomēr paliekot no tā stāvu, jūs nekad nesapratīsiet, par ko ir runa. Vienā brīdī jums ir jāļaujās šīs robežas vilkmei. Tās tuvumā jāuzceļ maza būdiņa vai telts. Un pamazām jūsos radīsies apjauta, ka tas, kas mūs pie šīs robežas noved, kļūst par galveno augsni, kurā iestādas mūsu dzīves. Dzīvot šīs robežas tuvumā nozīmē dzīvot ar bailēm, ar savaustību, ievainojumiem, vientulību, vainu un bailēm. Nevis tik tam visam pāri, bet iemācīties dzīvot ar šiem daudzjādā ziņā mēsliem, bez kuriem tavas dzīves zemē nevar izaugt nekas vērtīgs, nekas augs nesošs, nekas pasauli iepriecinošs un dziedinošs. Es domāju, ka tas patiešām tā ir. Bet tas neparastākais un pārsteidzošākais ir tas, ka uz šīs robežas un nekur tā ļoti citur arī atrodas draudze un Dieva galds. Lielais mīlests, kurš tiek mums klāts mūsu ienaidniekiem redzot. Visur citur, tālāk no šīs robežas, kaut kur aiz kalniem, aiz pilsētām un vajām, ir patiesībā tikai Dieva galda vēstniecības, konsulāti, biroji un pieņemšanas punkti. Bet pats Dieva galds, pats mīlests ir uz šīs robežas, starp būt vai nebūt. Jā, kā tāds pēdējais tīkls, kas mūs uztver, kad mēs visiem citiem tīkliem esam izkrituši cauri. Šis tīkls uztver mūs visus. Tas saka, nāciet pie manis visi. Tas sauc pie sevis visus. Šis Jēzus tīkls
šis Dieva galds, šis mīlasts, tam nevar aizkrist garām vai izkristam cauri. Jo tas ir tik smalks un tāpēc tik neuzkrītošs, gandrīz vai neredzams, tīkls, kas tur kopā visu, kas ir, un visu, kas grib tomēr par spīti visam būt, nevis nebūt. Tātad, no kur un kā mēs katrs esam apjautuši šīs robežas klātbūt? Jā, kas ir bijuši tie galdi manā dzīvē? Tie brīži, tās pieredzes, kur es jutos it kā es nebūtu, kur es jutos nevajadzīgs, nevērtīgs. Jā, kas manā dzīvē ir tie galdi, pie kuriem es jutos necienīgs, par maz svēts, par maz tiem piederīgs. Es to varu šodien sev jautāt, kas ir tas, kur es jūtos diskvalificēts un kāpēc? Patiesībā tas ir vienkārši atrodams. Nu, piemēram, varbūt es nemāku kādu valodu pietiekam labi, un tāpēc daudz kur jūtos kā zivons trauku veikalā. Varbūt kādiem cilvēkiem tas ir tāpēc, ka viņiem ir ne tāda ādas krāsa, un viņi nepiedara. Jā, kā tas ir, vai esat par to kādreiz padomājuši? Kā tas ir, kad cilvēki, piemēram, izvairās tev sēsties blakus trolejbusā, vai tev neuzkrītoši seko veikala apsargs? Varbūt kādi nemāk rīkoties ar mūsdienu tehnoloģijām? Tajā jūtas kā zilonis trauku veikalā. Varbūt kādi nevar citiem turēt līdz fiziski? Varbūt es kaut ko nespēju saprast, es neesmu tik kompetents, neesmu tik zinošs, varbūt man nav ko teikt, kad visiem ir ko teikt. Jā, kas ir tie brīži, kad viss cits aizsēdzas uz priekšu, bet es palieku nopakaļ? Atcerieties, ka apustuls Pāvils tā teikt ļoti vamāja Korintas draudz, kur tas tā notika pie Dievu galda citiem aizsēdzoties garām centās nokļūt izmanīgākie, apķērīgākie. Šodienas mans jautājums, kur es jūtos nepiederīgs savā dzīvē? Kam es jūtos nepiederīgs? Kur es esmu kā zivons trauku veikavā? Kur es jūtos kā kaķa pasteite blaku spīdīgiem vakarēdienu biķeriem? Ziniet, draudze ir tā vieta, kur nevienam tā nevajadzētu justies. Tā ir vieta, kur mums ir jāmācās justies citādāk. Kur mums ir jāpalīdz viens otram justies citādāk, justies piederīgiem. Justies piederīgiem cilvēkiem, kuri visi esam dzīvē kaut kam nepiederīgi. Un tieši pie šīs nebūtības robežas arī mēs sastopam šādu vietu, Dieva galdu, pie kura katram mums vieta. Tas palīdz mums turēties šai pus robežas. Tas palīdz mums dzīvot. Tas velk mūsu dzīvē, tas velk mūsu tur, kur varam būt tie, kas mēs esam. Tagad ir iespēja tikties baznīcas dārzā. Varbūt kādi no jums esat tur bijuši. Tur ir tāds liels plašs zālājs, kaut kāds mājas blakus, krūmi, šķūns, kaut kāda kaudz ar kompostu. Tur nav tik svēta kā pašā baznīcā. Ja mēs ar svētumu domājam klusumu, telpas iekārtojumu, noskaņu. Jā, šeit baznīcā iekšā ir savādāk arī tāpēc, ka mums ir ierasts to vietu, kur mēs kaut ko lielu piedzīvojam, īpaši iekārtot, īpaši iezīmēt. Uzcelt kaut ko skaistu tajā vietā, kur ir noticis kas liels, kur notiek kas liels. Un tas ir tik dabiski, tas ir tik saprotami. Taču ziniet, kā ar mums kaut kas liels var notikt ne tikai tam īpaši iekārtotās vietās. Dievs nemājo tikai cilvēku celtos namos. Un tāpēc var satikties arī dārzā un pļavā. Pie tam dievkalpojums jau arī nav kaut kas, kas sākas tikai noteiktā laikā un pēc pusotras stundas beidzas. Pāvils teica, visa dzīve ir jūsu dievkalpojums. Kalpošana Dievam, ne tikai pusotru stundu svētdienā.
Baznīcas dārzs ir tikpat svēts kā baznīca. Visa pasaule ir tikpat svēta kā baznīca. Evaņģēlija par to vēstī. Atcerieties tas iespaidīgais stāsts lielajā piekdienā, ka Jēzus nāves brīdī no augšu līdz apakšai saplīsa Jeruzālemes tempļa priekškars, kas sadalīja vissvētāko vietu no visām pārējām vietām. Vissvētākais kļuva atklāts un šī galvenā mūsos esošā robeža starp svēto un nesvēto dievišķo un cilvēcisko demontēta. Tagad šajā laikā mēs svinam vakarēdienu baznīcas dārzā, kur neret pulcējas jaunie pāri, ēd kāzu tortes. Vakarēdienas tiek svinētas tur, kur kādreiz staigā suņi un kaķi. Kur notiek talks, tā kā tā nav kāda īpaša svēta vieta. Taču ne jau vietas un ēkas, bet mēs, katrs tu un es, esam svētā gara templis. Jo būt svētam nozīmē nevis būt pareizam, nevis būt kaut kā īpašu labam. Būt svētam nozīmē būt Dieva mīlētam. Un Dieva mīlēt esam mēs visi. Protams, ir kādas vietas vai kādu brīžu arī mūsu dzīvēs, kur šo mīlestību pamanīt, piedzīvot ir vieglāk. Jā, ir kādas vietas un kādu brīžu, kur mūs no šīs mīlestības neatdala pārāk biezi mūri. Un varbūt tas varētu būt mūsu uzdevums. Meklēt šajā laikā tādas vietas, kur mūs no mīlestības neatdala pārāk biezi mūri. Tāds varētu būt mūsu šīs Jāņu nedēļas uzdevums. Atrast kaut vai vienu vietu, kur Dieva mīlestību pieredzēt ir vieglāk kā citur. Varbūt kādam tā būs baznīca, varbūt kādam kāda kapela, varbūt kādam kāds ceļa gabals svētceļojumā, bet varbūt tā būs jūsu zemiņu dobe, varbūt krēsls pie loga, varbūt kāds nostūrs mežā vai dārzā, varbūt kādam tā būs jūras mala, bet varbūt kādam kafēnīca. Vai kas tas būtu? Atrodiet to vietu, kur jūs šajā nedēļā bez īpašas piepūles sajutāt, ka esat Dievu mīlēti. Kur jūs to vienkārši sajutāt, bez piespiešanas, bez apņemšanās, bez kādas saņemšanās. Kur jūs sajutāt, ka nebūtībai ir robežas, nemīlestībai ir robežas, nemājīgumam ir robežas, augstumam un tumsai ir robežas, bet mīlestībai nav. Tā iet pāri visām robežām, un tas ir vienīgais savots, lai mūsu dzīves vienmēr ritētu tur, kur kaut kas aug, kur kaut kas ir dzīves, kur kaut kas vienmēr grib būt, nevis nebūt. To mēs piedzīvojam šajā svētbrīdī, to mēs piedzīvojam Dievkalpojumā aiz baznīcas, to mēs piedzīvojam vienmēr un visur savās dzīvēs, kur esam šai mīlestībai atvērti. Jēzus saka, nāciet pie manis visi. Un mēs nākam. Kā nu katrs varam? Kādreiz klupdam krizdam, kādreiz tas ir tik grūti, kādreiz tas šķiet tik neticami, kādreiz tas šķiet tik dīvaini. Un tomēr tas ir sauciens, kas skan cauri laikam un telpai. Nāciet pie manis visi. Un tur mēs satiekamies, tāpat kā šajā svētdienā, tāpat kā šajā brīdī. Āmen. Thank you.
Mēs lūgsim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, lai kādi mūsu dzīvēs būtu tīkli, kuriem izkrītam cauri, lai kādas mūsu dzīvēs būtu pieredzes, kurās jūtamies nepiederīgi un nemīlēti. Lai cik mūsu dzīvēs kādreiz ienāktu liels augstums un tumsi. Mēs zinām, kungs, ka tur visur, kur izšķirās būt vai nebūt, tu klāji mums galdu. Kā reizi to redzot tam, kas ir patiesi mūsu ienaidnieks. Tam, kas mums grib atņemt, gribu dzīvot, prieku būt. Kas grib mums atņemt krāsas un toņus, kas mūsu dzīvi dar īpaši. Mēs Tev pateicamies, ka mūsu dzīves tā notiek, ka mēs nevaram izvairīties no tām robežām, kur esam ļoti tuvu, tam, ka ir grūti dzīvot. Vai pat negribas dzīvot. Mēs Tev pateicamies, ka mēs nekad nevaram pārāk ērti iekārtoties uz pārāk ilgu laiku. Un tomēr tas Tavs galds, tas Tavs mīlests, tas ir tieši tur. Tas pēdējais tīkls, kas mūs vienmēr satver, kuram mēs neviens nevaram aizkrist garām, kuram mēs neviens nevaram izkrist cauri. Ja varbūt visu mūsu dzīvi aptver šādi tavi galdi, šādi tavi mīlesti, kas izpaužās tik daudz un dažādos veidos, tik daudz un dažādās vietās. Tik smalki, ka mēs varbūt tāpēc tos neredzam. Tie cauri cilvēkiem un eņģeļiem un norisēm un pieredzēm, kur mēs atkal un atkal sajūtamies, ka tavu mīlestība ir klātesoša. Ka mūs no tās neatdala pārāk biezi mūri. Un mēs Tev pateicamies par šiem brīžiem mūsu dzīvēs. Par to visu, kas īstajā brīdī mums atkal ir licis dzīvot. Par to visu, kas mums ir atkal licis sagribēties dzīvot. Mēs Tev pateicamies, kungs, par šo tik neaptveramo žēlstību, kuras iekļauti mēs dzīvojam. Kuras iekļauti mēs ejam un nākam un klūpam un krītam, bailēs un šaubās, nespēkā un bieži izmisumā. Un tomēr mēs piederam kaut kam vairākam, kaut kam lielākam. Mēs pateicamies, kungs, ka šis tavs sauciens nāciet pie manis viss. Nāciet pie manis ar visu, kas mums ir. Tas skan un nebeidz skanēt mūsos. Debes Tēvs, mēs liekam visu Tavās rokās. Tev lūdzam par tiem cilvēkiem, kas mums dārgi, kuriem mēs nezinām, kā palīdzēt, kuriem mēs nezinām, kā viņus atbalstīt. Mēs lūdzam par visiem, kas ir kādās grūtībās un tumsā, par visiem, par kuriem mums sāp sirds. Mēs īpaši lūdzam par Andri, Tavās rokās liekam uģi, lūdzam par Zani un Arti, lūdzam par tik daudziem un dažādiem, ko mēs katrs nesam savā sirdīs. Mēs arī Tavā priekšā pieminam mūžībā sauktos 16. Jūnijā mirušo Voldemāru Drēziņu, bet arī pieminam daudz citus, kas ir saukti Tavā priekšā un tajā pat laikā mūžīgi saistīti ar mums. Lūdzam par Tavu baznīcu un draudzēm, vai tās visas patiešām ir kā pilsēta kalnā, vai tās visas ir kā spēka avoti cilvēkiem līdzās. Lūdzam par mūsu sabiedrību un mūsu tautu, par šo neparasto laiku. Un lūdzam, kungs, ka mēs atvērtējam tajā, uz ko Tu mūs aicini, tajā, par ko mūsu dzīve vēl var būt, tajā, kas ar mums visiem un ar katru atsevišķo,
Tava gara spēkā grib notikt, tagad un vienmēr. Svētīkungs mūsu, Jēzu Kristo mūsu kungā, kura vārdā mēs lūdzam tā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs Tevi svētī un Tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz Tevi un do Tev mieru. Tagad un vienmēr. Tieši Tev. Āmen. Un pirms katrs no mums dodas kur tālāk, daži vārdi par to, kas Tonkalnā tagad notiek un notiks. Katru svētdienu, pulkstens 11. Jūnijā un jūvijā dievkalpojumi baznīcas dārzā. Vai kāda laika apstākļa dievkalpojumi būs ārā. Savukārt, tajā pašā laikā, pulkstens 11. Mēs tiekamies arī svētbrīdī un Zoom sadraudzībā, jo tur laika apstākļi vienmēr labi. Sestdienas vakaros kontemplatīvais dievkalpojums pulkstens 6. Gan notiks baznīcā. Tāds pats kā vienmēr tikai ir mazliet citādāk vakarēdienu izdalīšanas kārtība. Nu tādu, kāda bija pēdējās nedēļas šeit baznīcā, kur katrs varēja nākt un saņemt vakarēdienu. Tad vēl jūnijā un jūlijā priekšā dažas citas aktivitātes. Piemēram, 30. Jūnijā un 1. Jūlijā, 17. Vakarā, interesants seminārs par to, kas notiek mūsu bērnu kristībās. Ko tas nozīmē kristīt bērnu? Ko tas nozīmē būt kristītam? Kas ir šis rituāls, šī ceremonija? Vai tikai kaut kas, ko mēs piedzīvojam uz pusstundu baznīcā un tad tā paiet? Varbūt ir vērts uzdot jautājumu, ko tas nozīmē, ka es esmu kristīts? Kas notiek mana bērna kristībā? Kas notika manā kristībā? Kas ir kādreiz noticis to kristībās, kuri man ir nozīmīgi cilvēki? Par šo šajā seminārā 3. Jūnijā un 1. Jūlijā. Tikpat svarīgs jautājums ir, kas notiek mūsu attiecībās ar tiem cilvēkiem, ar kuriem esam kopā. Kādiem ceļiem cauri šīs attiecības iet, kas tās veido, kas ir to saturs, kas ir to iespējas. Un šāds seminārs ar 4 nodarbībām arī ir jūvijā, jūvija nogalē, 20., 22., 27. Un 29. Jūlijā. Uz šo semināru arī varat pieteikties, vienkārši pastieties mūsu draudzes internetu vietnē, pat ja neatcerieties nevienu no šiem datumiem, ko es jums tagad sacīju. Un, kā varbūt zinat, Tonkalna baznīca vasarās ir vaļā, arī šajā vasarā mēs gribam mūsu baznīcu darīt pieejamu cilvēkiem kā tādu vietu priekš klusuma, pārdomām šajā steidzīgajā, satrauktajā laikā. Un tāpēc, vai tas varētu notikt, ir vajadzīgi dežuranti. Viens vai divi cilvēki, kas pasēž baznīcā, kamēr tā ir vaļā, darbdienās no 12. Dienā līdz 6. Vakarā. Ja nu jūs kāds sajūtiet šādu aicinājumu, nu šādu vēlēšanos, 6 stundas pasēdēt baznīcā, un tad raudzīties, kāds ienāk, neienāk, varbūt arī neviens neapnāk, ainu sazin, bet jūs būsiet piedzīvojuši kāds īpašs 6 stundas savā dzīvē. Pasēdēt baznīcā. Ja jūtat, ka gribat, paskatieties internetu vietnē, varat pieteikties mūsu draudzes mājaslapā. Par vispārējo laiks rādīs, kā tas viss notiks,
Mēs joprojām paliekam kopā gan internetu vidē, gan arī Tonikaunā, un lai jums visiem ir priecīgi Līgo svētki un arī Jāņu. Skaistas jums brīvdienas un visu šī vasara. Paldies jums!